Ministru kabineta noteikumi paredz pilsētās un ciematos suni vest pavadā, bet mājdzīvniekam nepieciešamas arī rotaļas un skriešana. Taču ne visiem ir privāta māja ar plašu teritoriju. Šādos gadījumos būtu jābūt pieejamiem suņu pastaigu laukumiem, kas Latvijā, kā atzīs suņu saimnieki, diemžēl ir retums. Es pārdzīvoju pusgadu Vīnē, kur, principā, jebkurā vietā, kur tu stāvi 5 minūšu attālumā ir kāds suņu laukumi. Tur var doties gan lielveikalos ar suņiem iekšā, pat apģērba veikalos. Pārtiks veikalos gan ar suņiem nevar iet iekšā, bet tad pie ieejas ir nolikt tā kā tādu suņu, kur atstāt suņus, kur piesiet, tur pat ir suņu trauciņš, kur padzerties, un uz ielām, piemēram, ir tāds pumpīts un tā kā suņu tā kā bļodiņas. Tu atbrauc uz Latviju un tev ir tāds, ok, man liekas, mums ir kur augt šajā jautājumā. Ar mašīnu mēs izbraucam ārpus Madonas pārsvarā, tas ir Smeceres sila mežs, vai arī nesezonā kartingu trase tiek izmantota. Un tad tur mēs ļaujam viņam izskraidīties. Ja cilvēkam nav pieejams transporta līdzeklis vai ir ikdienā brīvais laiks, tad šī iespēja tiek liekta ikdienā sunim. Tas tāds no viens no neveselīgākajiem veidiem, sunim visu laiku pie sāniet, tad viņš neko neiegūst. Veselīgākais ir, kad viņš var izskrieties pa šo brīvo teritoriju, kur saimnieks var aiziet, tur nezinu, šķīvīti pamest, bumbiņu, un suns izskrienas. Ir noguris un laimīgs. Ir ļoti bieži, ka mēs arī pastaigas laikā ar Foksu mēs satiekam kaut kādas suņas. Vienmēr ir tāds, ai, cik žēl, būt tik forši palaist ar maļā no pavadas, un abi saimnieki saskatās, un abiem ir tāds, jā, bet mēs to nevaram izdarīt. Vai, nu, respektīvi, tu esi ielas vidū, bet suņi tik ļoti grib spēlēties. Skriet, spēlēties, tādā veidā uzturot fizisko formu, mazinot agresiju un hiperaktivitāti, mācīties komandas, socializēties ar citiem suņiem, kā arī savā starpā komunicēt pašiem saimniekiem. Bet būtiskākais, suns nevar aizskriet un apdraudēt apkārtējos. Ir tie, kas suņus mīl, un viņiem viss ir kārtībā, ka viņi staigā apkārt un pieskrien un pamīļo, un ir otri, kuriem tas ļoti nepatīk. Līdz ar to tai otrai grupai, manuprāt, vajadzētu pat atbalstīt šo ideju vēl vairāk, jo tas suns būtu aiz žoga, izskraidītos un viņi viens otram netraucē. Arī mierīgāki sabiedrības locekļi ir. Vairs tur, teiksim, arī pastaigās iet mierīgāk, nevis tur elstami kāzdami skrien, un tas cilvēkiem jādomā, kas notiek, vai tas suns dusmīgs, vai viņš vienkārši ir ļoti daudz enerģijas. Suņu trenere Rūta stāsta, ir pastaigu laukumi, kuri savu funkciju neveic, jo nav veidoti kvalitatīvi. Būtiski, lai teritorija ir plaša un tās segums piemērots visiem gadalaikiem. Pa Ziedoņdārza suņu pastaigu laukumu, nu, tur tas parciņš ir, cik viņš bija liels, nu uztaisīja labi ietur, man liekas, bija 8x6 metri. Nu, tur ne īsti var suns izskrieties nekā, plus vēl salikti neatbilstoši šķēršļi, kas slīd, kur kājas vispār, ja mitrs, tas suns uz visām pusēm krīt un gāžas. Plus tas laukums bija ar smiltīm, un tad lietas laikā dubļi, peļķes. Šeit ir bērnu laukumiņš, vēl šeit ir bērnu laukumiņš, un tā kā man tāds, a, kāpēc nevarētu būt arī blakus jebkuram bērnu laukumam, kāpēc nevarētu būt suņu laukums? Varbūt mēs suņu saimnieki neesam to prasījuši pietiekami daudz skaļu un agresīvu, lai beidzot sāk domāt. Kā liecina interneta vidē pieejamie dati, Rīgā atrodas 5 suņu pastaigu laukumi. Tie izveidot arī Latvijas lielākajās pilsētās, kā piemēram Liepājā, Jelgavā, Daugavpilī un tikai dažās mazpilsētās. Lielākajā daļā Latvijas šāds iespējas nav, un viena no šīm pilsētām ir arī Madona, kur gan pirms 10 gadiem tieši šajā vietā suņu pastaigu laukums ir izveidots, tomēr tā nevienam līdz galam arī nesot bijis vajadzīgs. Viņš gan nebija iežogots, bet ar dažādiem elementiem, priekš suņu aktivitātēm, kas ļoti maz viņu izmantoja. Un, principā, dabīgā veidā šīs konstrukcijas arī gāja bojā un netika atjaunotas. Un sapratām, ka tā vajadzība nav tik liela. No tās dienas nav bijis ne iesnieguma, ne priekšlikuma. Līdz ar to mēs neesam ne teikuši ne jā, ne nē. Domi to nav noraidījuši šo ideju. Ja viņu šobrīd ir, mēs viņu varam skatīt, lemt un meklēt labāko risinājumu. Kā RTV ziņām uzsver uzrunātie, lai suņu saimnieki tiktu sadzirdēti, pašiem jāvēršas vietējās pašvaldībās ar iniciatīvu laukumu izveidei. Taču atgādina, ka visa pamatā ir četkājai no draugu skološana, iedziļināšanās viņu vajadzībās un suņu uztveršana par ģimenes locekli. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.